Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kas ir viens no šai svētdienai paredzētajiem tekstiem. Tie ir vārdi no Lūkas evaņģēlija 18. Nodaļas, kur sākot ar pirmo pantu, tā mēs lasam. Tad viņš stāstīja tiem līdzību par to, ka vienmēr vajag Dievu lūgt. Un nezaudē drosmi. Kādā pilsētā bija tiesnesis, kas Dieva nebijās un cilvēkus necienīja. Vēl tajā pilsētā bija kāda atraitne, un tā nāca pie viņu sacīdama, iztiesā manu lietu pret manu pretinieku. Viņš ilgu laiku negribēja to darīt, bet pēc tam tomēr sacīja pie sevis, es Dieva nebīstos un cilvēkus necienu, tad šī atraitne mani nomoka. Tādēļ es iztiesāšu viņai par labu, ka beigās viņa nenāk un nesit man vaigā. Kungs sacīja, ieklausieties, ko netaisnais tiesnes saka? Vai tad Dievs, lai neiztiesātu par labu saviem izredzētajiem, kas viņu piesauc dienu un nakti? Vai viņš vilcināsies? Es jums saku, Viņš viņu lietu iztiesās ātri. Bet vai cilvēka dēls atnācis, atradīs uz zemes ticību? Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tev lūdzam svētī mūs tos pārdomājot. Ļauj mums katram satvert to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Varētu jautāt, ko gan daudz mēs varam stāstīt par līdzību, kura pašā evaņģēlija tekstā jau ir atšifrēta. Lūka pats nosauc mērķi jeb iemeslu, kādēļ Jēzus stāst šo stāstu par ataitni un netaisno tiesnesi. Proti, vajag vienmēr lūgt Dievu un nezaudēt drosmi. Situācijas, kurās ir liels kārdinājums zaudēt drosmi, vai kā mēs latvieši kādreiz sakam nolaist rokas, mums droši vien ir labi pazīstams. Ilgstoši sarežģījumi attiecībās, neatrisinātas praktiskas problēmas, aizvainojums, kas negrib izsīkt. Mēs esam centušies, mēs esam domājuši, darījuši, arī lūguši, bet viss liekas veltīgi. Varbūt jāmet miers, varbūt jāsamierinās ar to, ka nekad nekas nemainīsies un neizdosies. Ja mēs šādas sajūtas pazīstam, tad Lūka saka, šī līdzība grib uzrunāt tieši mūs. Jēzus to esot stāstījis mums, lai mēs ticētu un nepagurtu, apzinoties šo galveno vēstījumu, pat ja nabaga atraitne ar savu neatlaidību, ir spējīga, ja pat atraitne ir spējīga piespiest šo nejauko tiesnesi, kam nav svarīgs ne Dievs, ne cilvēki iztiesāt viņas lietu, tad cik daudz vairāk mums tomēr ir jācer un jāpaļaujas, ka Dievs dzird un reiz tomēr atbildēs arī uz mūsu lūgumiem. Es jums atzīšos, ka mani pašu šī līdzība vismaz šādā kontekstā īpaši neuzrunā vai uzrunā ļoti daļēji. Jo es, protams, saprotu, ka ar uzmācību un neatlaidību var panākt ļoti daudz, ka droši vien vajadzētu lūgt Dievu nemitīgi. Vienlaikus tas salīdzinājums starp Dievu un stāstā aprakstīto slinko un nejūtīgo tiesnesi liekas mulsinošs. Un ja tiesnesi es vēl varu saprast, ka viņam negribas ķēpāties ar atraitnes jautājumu, tad kā ir ar Dievu? Vai Jēzus tiešām vēlas sacīt, ka mums ir kaut kā īpaši jāpielabinās vai jāpiespiež Dievus mūsu beigu beigās paklausīt? Pat tad, ja šī līdzība ir tāds retorisks pārspīlējums ar domu, cik daudz vairāk, proti, cik daudz vairāk mīlošais debesu tēvs mūs klausīs, ja pat šis nejūtīgais tiesnesis sadzirdēja, vienalga, beigu beigās
pāri paliek tikai viena doma. Mums vajag lūgt Dievu. Vajag neatkāpties, kamēr mēs lūkšanā nesasniedzam rezultātu. Tā ir neapšaubama patiesība, bet tur patiešām nav daudz ko komentēt. Šādā ziņā šis stāsts tā pārāk neuzrunā sirdi un neaizdedzina to. Bet es gribētu šajā brīdī jautāt ko citu. Kā mēs šos Kristus vārdus klausītos tad, ja evaņģēlists nebūtu tik cītīgi uzreiz mums priekšā iedevis pareizās brilles, caur kurām skatīties uz tālāk rakstīto? Un starp citu, vai mēs vispār mākam šīs brilles pareizi lietot? Un es šeit gribu izcelt divus aspektus. Vai jums neliekas dīvaini tas, ko netaisnais tiesnesis saka? Viņš saka, es Dieva nebīstos un cilvēkus necienu, bet šī atraitne mani nomoka. Tādēļ es iztiesāšu viņai par labu, ka beigās viņa nenāk un nesit man vaigā. Iznāk savādi. No Dieva nebaidos, cilvēkus nicinu, vispār esmu ļoti liels vīrs, bet man bail, ka šī atraitne nāks un beigās sāks kauties. No kā tiesnesis īsti nobīstas? Un kāpēc viņš nevar mierīgi turpināt šo atraitni ignorēt? Vai tiešām viņš uztrauc par pārsistu degunu? Un otra lieta ir līdzības noslēguma atrodamie vārdi, ka tad, kad Jēzus runā par to, ka Dievs iztiesās lietu drīz, kad Dievs atbildēs uz savu izredzēto lūgumiem, tad sako piebilde, bet vai cilvēka dēls atnācis atradīs uz zemes ticību? Šis stāsts, kas iesākas kā tāds ļoti praktisks padoms, neatlaidīgi turpināt lūgt par savām vajadzībām Dievu priekšā, noslēdzas uz tādas kosmiskas, ļoti globālas nots, izrādās stāsts par cilvēka dēla atnākšanu, stāsts ir par ticību zemes virsū. Ko tas viss nozīmē? Nu, es pirms mazliet par šo atraitni. Pētnieki norāda un uzskata, ka šī līdzība patiesībā atspoguļo ļoti iemīļotu Jēzus mācības tēmu par nespēcīgo un apspiesto paradoksālo spēku. Saskaņā ar Jēzus mācīto tā ir viena no Dieva gudrības un viņa valstības galvenajām iezīmēm. Pasaule ir tā iekārtota, ka visi cilvēki un procesi ir savā starpā nesaraujami saistīti. Gribam to vai nē, mēs visi esam atkarīgi viens no otra. Un līdz ar to arī varas mehānismi nedarbojas tā, kā pašiem varenajiem varbūt to gribētos. Tie, kuriem ir dota redzamā vara un teikšana, ļoti labprāt gribētu par sevi domāt, ka viņi ir pilnīgi neatkarīgi no visiem pārējiem un spriež un dara tā, kā viņi grib. Bet tā nav līdz galam taisnība. Ne jau velti, arī Jēzus Poncijam Pilātam, romiešu vietvaldim, sacīja, tev nebūtu nekādas varas pār mani, ja tā tev nebūtu dota no augšienas. Jo Pilāts stāv viņa priekšā un saka, vai tu nezini, ka es varu tevi atlaist vai sist krustā? Bet Jēzus viņam saka, tu zini, tu neko nespēji. Un mēs vēlāk redzam, tā ir taisnība. Jo pūlis panāk savu. Varenais vietvaldis ir pilnīgi bezspēcīgs. Tik vien viņš mākā mazgāt rokas nevainībā. Viss šajā pasaulē ir savā starpā saistīts un viss nonāk līdzsvarā. Tāpēc tas, ko Jēzus mācīja mums un visiem saviem sekotājiem, ir, ka mums ir jāmācās ieraudzīt, dažkārt varbūt, nu, ja tādrīkst sacīt, labi paslēptās durvis, caur kurām pat arī beztiesīgi nospiesti cilvēki, var atgūt lielu daļu no savas varas.
Un kad pamostās šis snaudošais spēks, tas ir neticami varens. Šis netaisnais tiesnesis, arī viņš nebīstas Dievu, proti viņu, uz viņu neiedarbojas morāles vai kaut kādu garīgu vērtību argumenti. Viņš arī nicina cilvēkus, proti uz viņu neiedarbojas tas, ko kāds viņam saka vai vārdiski pārmet. Nu, varētu likties, nu, tiešām viens cilvēks, kas vienmēr dara to, ko grib. Ko gan tāda atraitni var iesākt? Bet šim tiesnesim ir viena vājā vieta. Un tā vājā vieta ir kā reize šī viņa mierīgā dzīve, šī vēlēšanās visiem parādīt, ka es esmu cienīgs un varenāks par visiem un stāvu visam pāri. Citus viņš nicina. Bet viņam pašam kļūt nicinātam galīgi negribētos. Un viņš vienā brīdī saprot, ja es nedarīšu to, ko šī sieviete prasa, beigu beigās viņa patiešām nāks un metīsies man virsū, un tad cilvēki to redzēs, un man būs uz ielas jāpiedzīvo ļoti nepatīkam brīži, tur jākaujas ar kādu sievieti. Sāks vēl ļaunas runas par mani klīst. Un beigās man vienalga vajadzēs atvērt to lietu, lai tagad iztiesātu un visi smiesies, ka viņi ir mani piespiedusi darīt to, ko es negribu. Viņš vienā brīdī apdomā un nolemj paklausīt, lai tikai netiktu traucēts viņa priekšstats par sevi, tas, ko citi par viņu domā. Un šeit Jēzus stāstītai līdzībai ir pilnīga taisnība. Mums ir svarīgi to pamanīt, ka neatlaidībai un drosmei ir milzīgs spēks. Jo šī atraitne, protams, fiziski neizdara to, par ko tiesnesis baidās. Viņa nekaujas. Bet viņas nemitīgā klātbūtne izrādās ārkārtīgi iedarbīga. Jo beigu beigās tiesnesis viņas lietu pieņem tieši tāpēc, ka viņš negrib viņu pieņemt. Tik ļoti negrib, ka grib ātrāk tikt no viņas vaļā. Vai nav paradoks, vai ne? Starp citu tieši no šīs un līdzīgām Jēzus pamācībām savā laikā iedvesmojās Mahatma Gandijs, Mātiņš Luters Kings un daudz citi, kuri uzsvēra dažādu nevardarbīgu, bet ļoti iedarbīgu politisko akciju spēku. Dažas lietas var panākt ar spēku, bet citas lietas, vēl lielākas lietas var panākt ar pacietību, ar gudrību, ar izdomu, ar neatlaidību un pacietību. Un tagad mēs varam sākt nojaust, kāpēc šī Jēzus līdzība beidzas ar norādi uz cilvēka dēla atnākšanu zemes virsū. Redziet, iespējams, Jēzus šeit nerunāja par to, ka neatlaidīgām lūkšanām ir tāda maģiska spēja vienmēr panākt, ka jebkuras mūsu egoistiskās vēlmes piepildās. Tas būtu pilnīgs pārpratums šādi šo līdzību skaidrot. It kā te Jēzus gribētu sacīt, zini, ja tev kaut ko ļoti sagribās, tu tikai lūdz un lūdz un lūdz, un zini, ka beigu beigās Dievam apniks, un tad viņš noteikti izdarīs tā, kā tu vēlies. Tas būtu tāds diezgan nožēlojams priekšstats, gan par Dievu, gan par mīlestību. Bet Jēzus runā par pavisam citu daudz nopietnāku tēmu. Viņš runā par to, kā tad var panākt kādas reālas pārmaiņas sabiedrībā un arī mūsu dzīvē. Kā var, piemēram, atraitnes vai bāreņi aizstāvēt savas tiesības? Kā var tie, kas ir apspiesti, pretoties saviem apspiedējiem? Un šeit Jēzus mums iemāca kaut ko ļoti svarīgu. Viņš saka, tas galvenais iemesls, kādēļ pasaulē nekas nemainās, ir cerības un drosmes trūkums. Tas galvenais iemesls, kādēļ lietas ir tādas, kādas viņas ir nevis tas, ka mēs par maz lūdzam Dievu, bet tas ir tāpēc, ka mēs esam samierinājušies ar to, kas ir aplams. Mēs esam pieraduši, ka mums apkārt notiek briesmīgas lietas, bet mēs viņās neiejaucamies, mēs pat nemēģinām viņus mainīt, jo mēs zinām, ka nekas jau nemainīsies. Tāpat viņi darīs visu pa vecam.
un tas ļauj dažādiem netaisniem tiesnešiem un varas nesējiem netraucēti dzīvot, nebīstoties ne Dievu, ne cilvēkus. Jēzus laikā, arī mūsdienās, tā ir un bija liela problēma. Visi gaida Mesiju, kādu mistisku glābēju, bet neviens negrib atsaukties Dieva aicinājumam tagadnē. Tā vietā, lai tu gaidītu un neko nedarītu. Jēzus saka, vajag lūgt Dievu un nezaudēt drosmi. Un es gribu, lai mēs sadzirdam. Nevis nezaudēt drosmi lūgt, bet lūgt, lai mēs nezaudējam drosmi pastāvēt par to, kas ir patiesība un taisnība. Vajag lūgt Dievu un nezaudēt drosmi, darīt, cīnīties, iestāties par lietām. Te ieskanas pilnīgi cita nocvene. Tas ir, ko Jēzus māca. Viņš saka, mācieties no šī piemēra, no tā, kas notika ar šo netaisno tiesnesi. Nekas viņam nebija svarīgs izņemot viņu pašu. Nu tad tieši ar to ir jāstrādā. Neatlaidība, drosme, gatavība pastāvēt par lietām, nesaugļus. Viena neaizsargāta beztiesīga sieviete panāca savu. Kāpēc? Tāpēc, ka viņa nenodarbojās ar pašcenzūru, ar pārlieku padošanos, bet viņa izmantoja to spēku, kas ir viņas rīcībā. Un neizdarot nevienu pārkāpumu, viņa piespieda, ja tā drīkst sacīt, pasauli kļūt mazliet, par mazliet taisnīgāku vietu, kur dzīvot. Dievs viņai palīdzēja. Un tad, ja es saku, vai jūs domājat, ka Dievs nepalīdzēs arī citiem? Visiem tiem, kas dienām un naktīm sauc uz viņu, kas gaida uz pārmaiņām, kas cīnās par viņa patiesību. Vai jūs domājat, ka Dievs vilcināsies nākt mums palīgā, ja vien mēs pārstāsim neko nedarīt un mēs sāksim būt kaut nedaudz drosmīgi? Ja mēs uzdrošināsimies prasīt, nevis gaidīt, ka kāds visu izdarīs mūsu vietā? Tad, kad tiesnesis iztiesāja šo lietu, atraitne noteikti bija ļoti pateicīga kungam, ka viņas lūkšanas un asaras ir uzklausītas, beidzot lieta ir izkustējusies. Bet cik daudz vairāk šajā pasaulē varētu lietas notikt savādāk, ja šādi lūgt un darbotos arī mēs visi. Lūkas ir šīs līdzības aicinājums. Lūkšana nav aktivitātes pretstats. Lūkšana ir domāta tam, lai tu apzinātos, ar ko kopā tu dzīvo, un lai tā tev dotu drosmi rīkoties. Atraitne nesēž mājās lūdzoties pēc brīnuma. Viņa lūdz Dievam, viņa lūdz spēku, un viņa dodas atkal pie tiesnešu prasīt taisnību. Un ticat, man tas nav viegli. Daudz vieglāk būtu savā kambarī lūgties no rīta līdz vakaram. Droši vien cilvēki un pieredze viņai arī mēģināja atņemt drosmi. Nu nav taču vērts, nu beidz. Tāpat viņš neko nedzird, vai tu nepazīsti šo cilvēku. Bet viņa neatlaižas. Viņa lūdz, lūkšanā viņa smeļas spēku rīkoties, un viņa dara. Un tas nes augļus. Rīcība, kas rodas no pareizas lūkšanas, nav veltīga. Tā pat dariet arī jūs, saka Jēzus. Jo viņa jautājums, ko es pieminēju, ar ko noslēdz šī līdzība, ir absolūti vietā. Viņa jautājums, ja jūs atceraties, bija tāds. Bet vai cilvēka dēls atnācis? Atradīs ticību. Cilvēka dēls ir atnācis, bet vai viņš atnācis, atradīs ticību. Tas,
bija Jēzus dzīves centrālais jautājums, jo visu var izdarīt, visu var dzīvē izmainīt, bet ir viens nosacījums. Jautājums ir, vai mums ir ticība, ka mēs varam lietas mainīt? Mēs varam lietas mainīt. Tas ir īstenais jautājums. Jautājums nav par to, vai mums ir dota Dieva klātbūtne. Varbūt šobrīd nē. Jautājums ir par to, vai mēs ticam, ka pārmaiņas ir iespējamas. Jo Dievs redz netaisnības. Un viņš sagaida no mums drosmīgu rīcību. Ne agresīvu, ne muļķīgu, ne ļaunu, nē. Bet neatlaidīgu un drosmīgu. Dievs rīkojas caur mums. Tikai tādā veidā ir iespējams problēmas risināt, gan sīkā, gan globālā līmenī. Tāpēc lūdziet, bet nevis par to, ka Dievs visu lai izdara jūsu vietā, bet lūdziet Dievu, lai viņš jums dod ticību un drosmi, rīkoties un saprašanu, kas jums ir jādara. Un te, man liekas, ir laiks aizdomāties. Ir laiks tā mazliet sev pajautāt. Kad es pēdējo reizi lūdzu Dievam, kungs, palīdzi man mainīties, uzņemties atbildību, aktīvi rīkoties, lai beidzot risinātu sen sasāpējušās lietas. Redziet, es esmu pārliecināts, ka mēs visi esam ļoti daudz lūguši, lai mainās citi cilvēki, lai mainās apstākļi, lai beidzot kaut kas notiek. Bet kad mēs lūdzām spēku drosmīgi rīkoties, darīt to, kas ir pareizi? Spēku sev. Būt citādiem cilvēkiem. Lūkšana, kura aizvieto rīcību, ir ilūzija. Tas ir slavenais opijs tautai, sirdsapziņas miega zāles, un tas ir netaisnības garants. Netaisnais tiesnesis būtu pārlaimīgs, ja šī atraitne savās mājās būtu dedzīgi lūgusies visu mūžu. Bet dzīva saruna ar Dievu, kuru tu apzinies kā klātesošu. Saruna, kas noved pie tā, ka tu saproti, Dievs mani aicina rīkoties. Lūkšana, kas noved pie rīcības. Tā ir Dieva valstības pamats. Un iespējams, ka tieši šajā atšķirīgajā skatījumā uz lūkšanu, tad arī slēpjas pašas lielākās pārmaiņu un svētību iespējas arī mūsu katra dzīvē. Amen.